Re, viss ēters ir te! Monogrāfija vietējo pārtikas ķēžu pārstruktūrizēšana un noturības stiprināšana krīzes un pēckrīzes laikā Latvijā ir saņēmusi Latvijas Zinātņu akadēmijas atzinību kā viens no aizvadītā gada nozīmīgākajiem sasniegumiem zinātnē. Šis pētījums ir par Latvijas pārtikas sektoru, un sākot no audzētājiem un beidzot ar pārtikas pārstrādātājiem, tirgotājiem un, protams, arī pircēju pārredumiem. Cik gatavi esam dažādām krīzēm un vai spējam savu valsti nodrošināt ar pārtikas produktiem, ja robežas pēkšņi tiek slēgts? Par to vairāk stāst mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Latvijas Lauksaimniecības universitātes un dārzkopības institūta pētnieki kopumā 29 cilvēki 9 mēnešu laikā veikuši apjomīgu pētījumu par Latvijas lauksaimniecības un pārtikas uzņēmumu pārstruktūrēšanu pēkšņas pārtikas sistēmas krīzes laikā un pēc tās. Pētījums ir par pārtikas sektoru, sākot no lauksaimniecības un beidzot ar pārtikas pārstrādi, bet ne tikai, jo COVID-19 krīzes pirmajā vilnī tika skarts ne tikai pārtikas nozares, kas saražo šos te pārtikas produktus vai pārstrādā, bet ieskaitot arī nedaudz par mazumtirdzniecību, nedaudz par iesmīlības sektoru, nedaudz arī, protams, par patērētāju paradumiem. Pētījumā apkopoti nozara ekonomiskie rādītāji, veiktas riska analīzes un sagatavotas rekomendācijas katrai nozarei, jo krīzes ietekme dažādos pārtikas sektoros atšķiras. Latvija ir tas labais stāsts, jo pārtikas nozare kopumā ir ļoti spēcīga, un līdz ar to mūsu patērētāji neizjuta šo te ažiotāžu, kāda bija citās valstīs, jo pārtika īslaicīgi pietrūka veikalu plauktos. Nu, un jāsaka, mums ir ļoti spēcīgi pārstrādātāji, un 25 lielie pārtikas uzņēmumi ir orientēti uz eksportu, un līdz ar to viņi šīs te savu darbību praktiski pārorientēja no eksporta uz vietējo tirgu. Īpašu uzmanību pētnieki pievērsuši dārzkopības nozare, izvērtējot 46 Latvijā audzēto augļu un dārzeņu sugu svaigas produkcijas pieejamības periodu tirzniecībā. Pasaules veselības organizācija saka, ka cilvēkam dienā vajadzētu apēst apmēram 0,5 kg dažādu augļu un apmēram tikpat dažādu dārzeņu. Jāsaka, ka latviešu cilvēki šai ziņā galīgi neizpilda šos nosacījumus. Mēs esam vieni no pēdējiem Eiropā pēc šī rādītāja. Bet neskatoties uz to, pēc visām šīm aptaujām un pēc visu tā, ko mēs arī ieguvām gan no Centrālās statistikas pārvaldes datiem no visa, mēs sapratām, ka tas augļu un dārzeņu apjoms, ko Latvijā izaudzē, viņš ir absolūti nepietiekams tam, ko šobrīd patērē Latvijas iedzīvotāji. Latvijā izaudzē mazākā pusi no augļa apjoma, ko cilvēki patērē. Nopietnas problēmas arī ar uzglabāšanu, kā rezultātā visam ziemas periodam netiek nodrošināts nepieciešamais vietējās produkcijas apjoms. Ja valsts robežas tiek slēgtas, tad paliekam bez augļiem. Lai to novērstu, nepieciešams lielāks atbalsts augļu un dārzeņu audzētājiem, gan stimulējot cilvēkus vairāk pievērsties šai ienesīgajai nozarei, gan piemēram būvējot jaunas produkcijas glabātuves. Man ir liels prieks, kad Zemkopības ministrija vismaz atsevišķos šais priešlikumos ieklausījās mūsos, un tagad uz nākamo plānošanas periodu jau daļa no tiem mūsu ieteikumiem arī tiek atbalstīti, un arī ar samēr augstu atbalstu intensitāti tieši šīm tāpūtņošanas pret salmu laistīšanas iekārtām, nu, kas varētu ļaut saglabāt ražu, teiksim, ja nāk šīs pavasara salmas. Tas ļoti, ļoti svarīgi ir dzērvenēm, melenēm, bet arī ābelēm jebkam. Kopumā pētnieki pētījuši 7 lauksaimniecības nozares, analizētas iespējas, kā atjaunot pārtikas ķēdes pēc COVID-19 izraisītajiem ekonomiskās darbības ierobežojumiem. Tā ir pamācība, ko kopā ar nozaru speciālistiem mēs zinātnieki sapratām un izstrādājām, lai turpmāk šāda veida krīzes, nu, lai viņas mazāk ietekmētu lauksaimniecību un pārtikas pārstrādi. Pētījumu veikuši un rekomendācijas izstrādājuši dažādi nozara eksperti – pārtikas tehnoloģi, inženieri, ekonomisti, biologi, agronomi, sociologi un ķīmiķi. Ulds Birziņš, Ēriks Kraiņevs, Latvijas Televīzija.